Nē, Air Baltica un Rail Baltica tēriņi nav Latvijas sabiedrības prioritāte, bet tie ir Siliņas valdības prioritāte. Es domāju, ka mums ir nepieciešama valdība, kuras prioritātes sakrīt ar sabiedrības prioritātēm. Kamēr izglītībai un medicīnai 2,5 miljoni ir summas, kas vienmēr pietrūks gan tur, tikmēr Air Baltica ar vieglu roku tiek iegrūsti 250 miljoni. Un tas ir Siliņas kundzes iepriekšējais priekšnieks, kas izcēlās ar frāzi: mums naudas ir tik daudz kā nekad. Un tad arī nabaga cilvēki smējās vēdrus turēdam, jo viņiem naudas nav. Bet naudas ir tik daudz kā nekad, tikai ne tautai. Tas raksturo vienotību un vienotības valdību. Vienā vietā no nabadzības krīt betons no sienām slimnīcā, un tas ir Latvijas onkoloģijas centrs, kura lustras karājās vienā vadā, bet tur tomēr tiek cilvēki operēti, smagi slimi cilvēki tiek operēti, un betons krīt no sienām nost. Tikmēr otrā vietā pērk parādas zobenus par 1 miljonu, vienā vietā aizveras skolas naudas trūkuma dēļ, bet otrā vietā iedzen zelta pāli Daugavā. Ja tos 100 miljonus, kuri bezsaimnieciskuma un iespējams afēru dēļ tiek nolaisti podā, tērētu sabiedrībai labākajā un vajadzīgākajā veidā, iespējams nevajadzētu slēgt skolas un likvidēt ātrās palīdzības brigādes.